Sveikiņi, sveikiņi! Jūs skatāties ekskluzīvu pārraidi tieši no Pāvilostas. Nu ko, laukā ir pavasars. Jāsāk darīt labie darbi. Un arī 6. Klases skolnieki no Pāvilostas vidusskolas ir nolēmuši izdarīt ko labu. Labi, sanāca mazliet no tā, ko vajag, par netik labi, bet kopumā man liekas pārsteigums izdevās. Tas vidiņā notiek tā liekas. Paldies! Tagad dziesmiņ. Ko? Lai slava Diem, lai slava Jā, jā, jā.